Re, viss ēters ir te! Šodien gada garākajā naktī, jeb ziemas saulgriežos, viena no latviskajām tradīcijām ir bluķa vilkšana, kas, gaidot gaismas atgriešanos, simbolizē aizgājušā gada grūtumu un nedienu atstāšanu. Seno tradīciju folkloras kopas turpina arī šogad velkot bluķi par Rīgas ielām. Saulgriežos svinēšana Rīgā sākās pirms dažām stundām, un bluķis jau šobrīd tiek dedzināts. Kādas domas bluķī liktas un kā noritēja šī tā vilkšana, stāstā Dāvids Fredenfelds. Bloķa māte, bloķa ir ilga, olilo, olilo, pašā bloķa vakarā. Visi ļoti skaidri, kā lai saka, jāsadedzina pagājušā gada visas nelaimes un bēdas, lai nevelkas līdz nākošajā gadā. Tradīcija nodošana jaunajai paaudzei ir vienīgais veids, kā tās saglabāt. Un par pārsteigumu vecākiem, Eduardam bluķa nakts ļoti patīk. Kā tev šāda svētka patīk? Šī tik patīk, ja? Jā. Vai šis ir labāk nekā Ziemassvētku vecītes ar dāvanām? Jā. Mošķu maskas svarīgas, lai no nākamā gada atbaidītu īstus mošķus. Edīte stāsta, ka ģērbsies kā nāve, lai šeit nākamgad nāve nenāktu. Vecos laikos bija to, ka ja novi atgoja sātā, tad nākamā gadā nabalstumā sātā eistos novis. Tā kā esi tu gūdu porstu, lai Reigā nav novu. Tradīcija saka, ka bluķis jāvalk pa savām pļavām, pa saviem laukiem, apkārt kūti un apkārt mājai, un tad sēc vidū tas jāsadedzina. Rīgā gan ap visiem namiem bluķi neizdosies apvilkt, bet sēc vidū, jeb Rīgas rātslaukumā, to gan šovakar sadedzinās. Nozīmīgos pagrieziena punktos dabā ir svarīgi visiem pulcēties kopā un apliecināt to, ka mēs esam viens otram svarīgi, katra paša ziņā. Jo neviens jau mūsu kultūru tālāk nedarīs, ja mēs paši to nedarīsim. Aizpagājušajā gadā bluķi nedrīkstēja vilkt Covid pandēmijas dēļ. Pērn tikai šaurā ģimenes lokā. Dalībnieki saka, šogad jāatstrādā, jātrokšņo kārtīgi. Dāvids Frenfelds, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.